teiksim, šeit tur man. Paldies. Paldies. Laura Raila, kopā ar Armanu Pauniņu arī ģitārists, Reins Brīdis un Bundzenīgs Edgars Raila. Bet tagad gan noskaidrosim, kāds laiks šodien gaidāts. Ilze, vārds tev. Labrīt, vakar dažās novērojuma stacijās uzstādīti jauni siltuma rekordi, bet viss siltākā diena vakar bijusi stendē. Tur termets stamiņš paaugstinājās līdz plus 11,1 grādam. Un jāteic, ka arī šodien būs pavasarīgi silts un arī saulēts laiks. Lai gan rīts vēl ir visai dzestris, pieturas neliels sals. Šobrīd gaisa temperatūra no mīnus 1 līdz mīnus 3 vietām valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē līdz mīnus 6, mīnus 7 grādiem. Bet dienas laikā spoži spīdot saulītei un valdošajam esot lēnam vējam, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 5, plus 11 grādiem. Bet līdz ar to, ka arī saglabāsies lēns vējš, nu, atsevišķās vietās jārēķinās ar to, ka būs sliktāka gaisa kvalitāte. To visvairāk izjutīs tieši cilvēki, kam ir hroniskas elpceļu saslimšanas. Tā kā jāvēro, jāskatās, ja varbūt ārpus mājas atrodoties nav laba pašsajūta, tad vairāk aktivitātes ieplānojiet iekštelpās, bet katrā gadījumā laikapstākļi būs atbilstoši un patīkami, lai laiku pavadītu ārpus telpām. Arī Rīgā rīts ir saulēns, diena saglabāsies pavasarīgi saulēna un arī silta. Šobrīd Rīgā gan neliels sals, mīnus 2 grādi, bet dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 8, plus 11 grādiem. Vakar pusē debesis skaidrosies un termetrs stabiņš noslīdēs līdz plus 3 grādu atzīmē. Par laikapstākļiem kādu gaidām turpmākajās dienās, tad gan naktī uz rītdienu, gan arī naktī uz ceturtdienu vietām valdīs sals, bet dienas būs pavasarīgi siltas. Ik pa brīdim saulīt aizseks arī kāds mākonis, tomēr nokrišņi nav gaidām. Un šī brīža prognozes liecina, ka šīs nedēļas vēsākās dienas ir gaidāmas ceturtdienu un arī piekdienu, bet nedēļas izskaņā sestdienu un svētdienu atkal laikapstākļi uzlabosies. Paldies, Ilzei, par aktuālo laika prognozi. Mums vēl ziņu galvenie virsraksti. Premjeras Krišāns Kariņš atrodas Londonā. Tur notiek apvienoto reaģēšanās spēku dalību valstu līderu sanāksme, kurā spriež par palīdzību Ukrainai un arī par mūsu reģionu drošības stiprināšanu. Tikmēr Saeimas atbildīgā komisija šodien analizēs valsts gatavību katastrofām. Valdība ir apstiprinājusi grozījumus, lai pilnveidotu civilās aizsardzības un militārās aizsardzības sistēmas savstarpējo sadarbību. Un vēl šodien Rīgas ostā piestājas Latvijas, Lietuvas un Vācijas jūras spēku kuģi. Tie piedalās starptautiskajās militārajās mācībās. Nu, šoreiz gan kuģis, diemžēl, nevarēs apskatīt klātienē tikai pa gabalu. 8.34 minūtes. Raimond, kas šodien tāds īpašs sporta pasaulē gaidāms? Latvijas, ja projām virslīgas turpinās, tuvojas arī volejbola fināli un arī nedēļas noglēmas arī varbūt tam pieskarsimies, bet jā, viss kaut kādā lēnā garā sēk iet šajā izslēgšanas spēļu fāzē un arī hokejs arī šodien sāksies ar savām pusfināla cīņām. Varbūt vēl pieskarsieties? Tad izlamiet. Jā, pieskars. Nu kā, paldies, ka šorīt pievienojāties kopā ar mums un lai jums jauka droša diena. Labdien. Līdz rītā. Paldies jums.